Un šī diena, 29. maijs, laikam vēsturē ies arī kā iespējams visknašāk noteiktā brīvdiena visā valstī. Lai varētu nosvinēt hokejistu uzvaru, dažas minūtes pirms dienas sākuma parlaments nobalsoja – brīvdiena būs. Šis straujais lēmums nozīmēja, ka ātri nācās pielāgoties, skaidrot, kā rīkoties un mēģināt aplēst, kas un par ko samaksās. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Rīts bērnu slimnīcā. Visas lielākās slimnīcas un daudzas citas veselības aprūpes iestādes šodien strādā tāpat kā darba dienā. Rīts bija gana iesprinkts, jā, jo ņemot vērā to, ka lēmums tika pieņemts pusnaktī, es domāju, ka lielākā daļa cilvēku, neskatoties uz svētku prieku, bija devušies jau gulēt. Un, protams, kad rīta ziņa par to, ka šī ir brīvdiena, radīja zināmu satraukumu. Kopumā Saeimas lēmumu slimnīcā vērtē kā negaidītu, tomēr pacientu intereses liktas augstāk par brīvdienu darbiniekiem. Vēl nesot pilnīgas skaidrības par šīs brīvdienas apmaksāšanu. Ņemot vērā, ka lēmums tika pieņemts pusnaktī, mēs vēl nezinām, kā tieši būs tā kārtība, bet skaidrs, ka mums būs jārīkojās likumā noteiktā kārtībā. Ģimenes ārste Linda Reicle no Liepājas pieņēma lēmumu, ka šodien strādās, vēl nezinādama, vai šodien viņai apmaksās, jo pacientu pieraksts ir pilns. Uzrakstīju e-pastu Nacionālajiem veselības dienestam ar jautājumu, kā mums rīkoties, uz ko saņēmu atbildi, ka es varu domāt pati, kā izformēt pacientus, jo visticamāk, ka mums darbs netiks apmaksāts. Vēlāk ar Twitter starpniecību ārste saņēmusi ziņu no Nacionālā veselības dienesta, ka tomēr ģimenes ārstiem par šīs dienas darbu samaksās. Bet vispār poliklīnikā šodien valdīs diezgan liels apjukums. Ir pacienti, kas pie mums šodien vērsušies, kuriem bija pieraksti arī pie citiem ārstiem, tajā poliklinikā, kurā mēs īrējam telpas, un tur kabineti bija slēgti, kolēģi nebija uz vietas, tā kā mēs strādājam, bet blakus kabineti ir ciet, un es nezinu, kā tas viss pēc tam atspēlēsies, jo rindas uz izmeklējumiem un speciālistu konsultācijām ir tiešām grandiozas. Rīgā izglītības iestādes šodien nestrādā, vien skolās ir atvērts tur, kur jānodrošina centralizēto eksāmenu procesu. Savukārt bērndārzā Priedīte šodien nav klusi, jo vienai grupai ir izlaidums. Izlaidums šodien arī Aleksam, savukārt skolas diena izpalika lielajam brālim Lūkasam. Tā ir mamma Šaule. Viņa gāja uz turnīriem, basketbolu un hokeju. Latvijas karoga, jā? Jā. Un kā jūs paši skatījāties hokeju? Jā. Mums vienkārši bijām ļoti priecīgi par trešo vietu. Visā Latvijā ir svētki un arī mūsu bērndārzā ir svētki. Šodien ir izlaidums. Vislabākais emocijas, kas var būt. Pieņemts var būt bišķi pa vēlu, bet bija jārēģie un tas tiešām paliks visai Latvijai atmiņā šī diena. Protams, nevienmēr katram var izdabāt, ne katrs būs apmierināts. Kā skaidro izglītības un zinātnes ministrijā, pašvaldībām kā skolu un bērnu dārzu dibinātājām būs jāizšķiras darbiniekiem, kas šodien devās uz darbu, maksāt dubultā vai piešķirt papildu apmaksātu brīvdienu. Papildus valsts budžeta mērķa dotācijas tam netiek piešķirtas. Tas tiks sekts tad no esošajām mērķa dotācijām. Un droši vien, ka tiks precizēta, cik konkrētajā eksāmena kārtošanā bija iesaistīti pedagogi un atbalsta personāls, un tad mēs jau varēsim runāt par konkrētām sumām. Vita Anstrete, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.